Šodien pirmo reizi te nav vēja. Forši. Eku plāns, viņš ir bijis un uzlikts plāns. Neko neredz. Septembrī tik silts ir šodien, ka nu pilnīgi es esmu blūzītē, 27 grādi. Vienreiz ir silts. Vienreiz ir silts, bet nu salas grīvi tukša. Te neviena cilvēka nav. Dažas mašīnītes pie mājas un tas arī viss. Viens bērniņš, kur aizskrien. Kaut kā nabaga jahtiņas tur stāv. Nu,